Labdien! Jūs arī pierakstat? Jūsu? Cik jums Janovskis sarakstīja? Kā lūdzu, kas tad? Cik jums Janovskis samaksāja? Janovskis, kāpēc? Varam iepazīties Rebeka? Nē. Es esmu vienkārši interešu pēc. Esmu dzirdējusi. Nejauši, tā intereses pēc. No Rīgas atbraucāt, es neesmu no Rīgas, esmu no Pļaviņām. No Pļaviņām? Jā, nu tad patās kaimiņi, kaimiņi. Kaimiņi, jā, jā. Esmu dzirdējusi, vienkārši interesanti. Esmu mācos par žurnālisti. Jā. Vaig... Tāds kā Lata Lapsa žurnālistiņš, jā? Nē, nepazīstu. Nepazīstat Lata Lapsa? Nē, nopietni. Nav iemeslis melot. Labi, jā. Jūs esi kaut kur esi redzējis. Gan jau mēs dzīvē tiksimies apkādēs. Jā, apusei, cerams, bet labos apstākļos. Ar jums gan mēs netiksimies. Ar mani kāpēc? Jā. Kāpēc ar mani nē? Par jums nav nekāda interese par pērkaņiem un žurkulēniem. Žurkulēniem? Varbūt paskatāmies spogulī žurkulēni?